Tūkstošiem cilvēku 2023. gada vasara pagāja dziesmu un deju svētku sajūtās. Taču pat kopīgi dejojot, dziedot un līdzjūtot, katram ir arī savas sajūtas par šiem svētkiem. Deju lieluzveduma mūžīgais dzinējs noslēgumā Daugavas stadionā Rainers Miezītis bildināja savu mīļoto Agniju Klīmu. Es pateicu, jā, dabūju to gredzenu, visi pienāc mums pacēla augšā. Un bija apkārt pilnīgi daudz, pilnīgi nepazīstam kolektīvu, un visi arī viņi skatījās un bļāva vienkārši, un viss sajūsmās un mums. Izskanot dziesmas un dejas manai dzimtenei pēdējām notīm noslēguma koncertā Meža parkā, ārsts Kārlis Rācenis zināja, ka šī ir viņa pēdējā deja jauniešu deju kolektīvu grupā. Es gribu, lai mans dēls dejo, lai viņam ir tās pašas sajūtas, lai viņam ir tā tradīcija. Jo nu, dejošana manī ir iemācījusi ļoti daudz patriotismu. Bet skolotāja Anda Kivliša, cīnoties ar vēzi un valsts nevēlēšanos apmaksāt vajadzīgās zāles, vienkārši cerēja nodzīvot līdz svētkiem. Lai kora ogla rindās dziedātu koru lielkoncertā Tīrums un noslēguma koncertā Kopā augšu. Tieši arī sākoties Leca Saulītei, ka tās pēdējās dziesmas bija ka asaras bīra. Un es saprotu, ka es nevaru padziedāt, un viņas tā kā bīrst. Vairāk nekā 40 tūkstoši dalībnieku, bet tomēr katram savi dziesmu svētki. Mēs satikāmies arī tautiskajās dejās. Pirmā deja, ko mēs kopā dejojam, saucās Mūžīgi laimīgi. Jā, kas par sākartību. Un tur tieši bija arī tā bildinājuma, tāda kustība, kur mēs, kad četras meitenes, viņas tā kā šokā, ka puiši nokrīt uz to celītu, un mēs tur tēlojam. Un tad man tajā brīdī man likās tā ļoti smieklīga tā deja, bet tagad, kad es tā atceros, kad tā bija tiešām pirmā deja, ko mēs ar Raineru kopā dejojām, tā ļoti simboliski. Vispār pirms dziesmu svētkiem viņš man pirmo reizi pajautāja, vai es iešu pie manikīra pirms dziesmu svētkiem. Un tas jau man likās tāds, kāpēc tu man to jautā? Un es atļāvos tādas dimantiņas uzlikt. Tās arī īsti man nedrīkst, bet es teicu, ja nu gadījumā būs, tad lai īsti skaisti nagi. Un tad pienācis pēdējais koncerts. Kolektīva meitenei bija tāds maisiņš priekš šojiem piedarījumiem līdz. Es viņai šo maisiņu palūdzu, viņš bija tāds smuks, tāds līna auduma maisiņš. Un es redzēju, ka tas ir tāds ideāls maisiņš, kurā varētu šo gredzenu ielikt. Un attiecīgi es viņai to palūdzu un tad liku to gredzenu tajā iekšā un tad iekšā zābakā. Mums pēdējā deja bija Tēvzeme un pēc tam bija fināls. Un visu šo laiku, kamēr mēs dejojām to Tēvzemi un fināls, laiku uztraucos, ka tas gredzens neizkrīt. Jo, ja viņš izkrist kaut kur uz to laukumu, tad tā būtu beigta balva. Tad es varētu visiem teikt, stop, palīdziet man atrast maisiņu. bet jā, tas bija tas lielākais uztraukums, tur nepazaudē to gredzenu galvenais. Mēs mainījāmies ar tērpiem pirms pēdējās dejas. Un man meitenes palīdzēja sasprost vesti, kas man bija pa lielu. Un tā viena meitene man no dejām saka, tev uz šo deju jābūt visskaistākajai. Un tad es visu to deju, kamēr Rainers uztraucas par savu zābaku, es visu deju atkal domāju, vās viņš man bildinās vai nebildinās, vai šitā dejas. Nu jā, un tad nodejojām pēdējo deju, skrējām uz finālu, nodejojām finālu. Un Agnija pamanīja, ka es kaut ko tur darīju. Jā, finālā bija tā kursība, kur bija viss notupās un taisīja to vilnīt. Un Rainers katru reizi, kad bija jānotapjās, viņš kaut ko pie tā zāba, tur bakstīja, un jau likās tā aizdomīja. Es pateicu, jā, dabūju to gredzenu, visi pienāca mums pacēla augšā. Un bija apkārt pilnīgi daudz, pilnīgi nepazīstam kolektīvu, un visi arī viņi skatījās un bļāva vienkārši. Viņi bija sajūsmās un mums tas tāds ļoti spilgs palicis atmiņā arī, jā. Visi pārējie aplī raudāja, es vienīgais stāvēju, un es biju vienkārši ļoti, ļoti priecīga. Bet pēc tam, kad mēs nogājām nos, kad mēs palikām divatā, tad jau es raudāju, un tad Rainers arī bija ļoti priecīgs. Un šis, man liekas, tāds ļoti labs, tāds taisnes un puķīte, un tāds, arī manai mazai rociņai ir ļoti tāds simboliski pieskaņots ir.
gribas ļoti ticēt tam, ka mans gribas spēks un vēlme dzīvot un sasniegt daudzas lietas dzīvē man ir atvedušas līdz dziesmasvētkiem, jo dziesmasvētki bija no maniem tādiem lielākajiem, viens no lielākajiem mērķiem, kurus es vēlējos īstenot un piepildīt. Un tās sajūtas esot tur Meža parka aizstrādē bija īstenībā diezgan sirreāls, tā kā bija grūti tā kā patiesībā noticēt, ka man ir dota šī lieliskā, šī brīnišķīgā iespēja būt vienam no tām no tiem tūkstošiem dziedātāju un izjust to visu tās sajūtas. Un bija ļoti grūti dziedāt, ir cevišķi uz pēdējām dziesmām, sākot jau no Lecas saulītas, tad emocijas bija tās, kas par mani valdīja vairāk nekā spēja padziedāt, bet tas bija tā vērts. Darbs bērnu dārzā vai skolā tomēr vairs nav, nebūs mans lauciņš, jo es saprotu, ka tur ir vajadzīga ļoti liela enerģija. Un kas ir pats skumjākais, ka onkoloģijas centrs ir pilns ar pedagogiem. Un tas man arī lika aizdomāties un saprast, ka kad ir sevi jāsaudzē, to es arī gribētu aicināt arī jebkuru pedagogu, jebkuru cilvēku, kurš jūt, ka viņam darbā nāk tā izdegšana vai ir pārslodze, kad viņi ir ņemt atvaļinājumus vai iet prom no darba un meklēt jaunas iespējas, jo tā kā, tas atspēlē. No savas pieredzes sakot, es atspēlēju uz veselību un vienmēr to ir iespējams izlabot un glābt. Tādotajā brītī tā kā veselības stāvoklis viņš ir, man gribētos teikt, ka stabils. Es gan patiesībā savās ekspektācijās biju uzlikusi, kad es spēšu izturēt visu dziesmasvētku slodzi, visus mēģinājumus, visus koncertus, bet patiesībā tīrums koncertā man tā kā uznāca tikai tā sajūta, ka man ir jāapsēžas, kad ir jāpiebremzē. Un tad arī es sapratu, ka lai kā man gribētos varbūt reizēm tēlot tādu varoni, kad es visu varu, ka man ir tomēr jāatcerās par sevi, par savu veselību un jāatrod tas brīdis, kad aiziet varbūt koka pēnā vai arī izlaist kādu mēģinājumu. No augšas skatoties ir tādam tad neticama sajūta sevišķi tad, kad arī skatītāji iesaistās un laiž savas gaismiņas, vai tad, kad arī skatītāji iesaistās viļņa taisīšanā. Tā ir tāda sajūta, ka mēs esam tā kā, mēs neesam tā kā katrs pats par sevi, bet tā kā veidojam vienu lielu kodolu. Man likās, ka pā, es te esmu, es esmu aizstrādē, tā kā man nelikās 19. Gada beigās un 20. Gada sākumā, ka man būs šī iespēja, ka man pietiks spēka. Un tā kā, tas viss tā kā likās vispār kā miglātīts. Šī man ir tāda, var teikt, tāda jauna veida terapija, kurā es tā kā smeļos spēkus. Man šeit, ka pēc šiem koncertiem man arī ir uzlādātas baterijas. Un tā kā, gan no diriģentiem, gan no pārējiem koristiem es esmu uzņēmusi tādas pozitīvās enerģijas, kas man palīdzēs sasniegt turpmākos mērķus un sapņus, kurus es ļoti vēlos vēl savā dzīvē īstenot. Tieši arī sākoties Lecas saulītāji, ka tās pēdējās dziesmas bija kā asaras bīra, un es saprotu, ka es nevaru padziedāt, un viņas tā kā bīrst. Tas ir tā kā tā sajūta, ka tā ir arī savu veidu attīrīšanās, kad es tā kā palaižu vaļā to, kas ir tā kā sakrājies patiesībā pa visiem šiem gadiem, kas bija gan esot slimnīca ārstējoties, gan arī attieksmē no valsts būsas, kas nāca. Un tā kā tas bija tāds patiesībā gan emocionāli, gan fiziski smags tāds dzīves posms. Un tāpēc man šķiet, ka šī man ir tāda tā kā atzimšana tā kā no jauna. Lielākās emocijas ir tieši šo deju dejot Meža parka estrādē. Un vēl tas patīkamais moments ir tajā, kad mums tie rakursi, kā mēs dejojam, nav tikai pret skatītāju, bet ir arī pret koristiem. Un es atceros, ka iepriekšējos svētkos man bija jādejo pret koristiem. Un es liecos lejā, lai taisītu to kustību un ceļos augšā, nu tā kā austi augšā, un skaties uz tiem koristiem, kur tev raud pretī. Un tas tāds emocionāls šausmīgi notikums, un es domāju, ka tas ir viens no augstākajiem punktiem, kas īstenībā nu, savā tādā deju karjerā, hobiju līmenī varētu būt, dejot Meža parka estrādē tieši to manai dzimtenē.
deja viennozīmīgi ir mūsu kultūras sastāvdaļa, kura ir izveidojusies un kura turpinās visu laiku. Un viņa ir tāda kā smadzeņu treniņš, smadzeņu atslābināšana, fiziskā slodze. Un ja mēs to visu saliekam kopā ar to, ka mēs kā latvieši to daram, tas skaidrs, ka tas ir mūsu kaut kāds kods, kas pieder tikai un vienīgi mums. Es patiešām teiktu, ka skatuviskā deja un arī deja kā tāda ir latviskā joga. Man patiešām šis mūžīgā dzinēja programma ļoti patika, un es domāju, ka viņa skatītājiem bija ļoti viegli uztvaroša, tāda ļoti personīga. Un arī mums kā dejotājiem, es arī ar vairākiem runāju, es nācu virsū stadionu, un es klausos tos tekstus, un man tāds sajūta, ka tas stāsts ir par mani. Ierauga manis braucamies ar grilu un sākas. Rīgā laikam ar autobusiem neviens nebrauc, tak autobusiem ir arī bagāžas nodalījums. Es braucu autobusā uz ērgļiem, ka es izkāpju ārā un man saka, kad ir atvestas grils, un kāpēc viņš nav ielikts bagāžas nodalījumā. Es to ļoti, ļoti tā personīgi sasaistīju, un tas bija ļoti emocionāli, un es to emociju ļoti spēcīgi dabūju tieši mūžīgā dzinēja programmā šogad. Atškubs dejoja A grupas dejas, kas ir, kas būtībā it kā sanāk jauniešu grupa, sarežģītākās dejas. Un ja man tā jāsaliek kopā, tad tur bija viena no dejām, kas arī ir tādas, ko es, piemēram, redzēju aptuveni 10 gadus atpakaļ, un es domāju, šo var dejot tikai svētku tādā reizē atsevišķu kolektīvu, kas bija, kur tu bija balliņu, un tā bija deja, kas mums bija jādejo. Un iegūt to sajūtu, ka tu esi kā tāds tēls, kā rēks ar patiecībām, kur it kā viens ir projām un otrs gaida, tātad šo puisi, meita gaida vai brālis ir projām un māsa viņu ir pavadījusi, to stāstu var dažādi vērt. Tad, protams, ka tas bija ļoti tāds īpašas sajūtas un īstenībā es pēdējos svētkus dejoju un pēdējo gadu šajā A grupā un noslēgt ar šo deju, tas ir tāds ļoti, ļoti liels notikums, jo mani gadi arī iet uz priekšu un es pārēju vidējās paudzes kolektīvos, jo es neesmu tik jauns, bet tas bija ļoti patīkams tāds punkts uz I, ko var savā karjerā pielikt dejošanā tieši A grupā. Es gribu, lai mans dēls dejo, lai viņam ir tās pašas sajūtas, lai viņam ir tā tradīcija, jo dejošana mani ir iemācījusi ļoti daudz patriotismu. Un es, sākot studijas, es vienmēr domāju, kas būs tā lieta, kas man ļaus attīstīt to patriotismu sajūtu pret Latviju. Un paldies Dievam, ka tā ir bijusi man tā dejošana. Un tas nav tikai tas, ka mēs velkam tautas tērpus vai dejojam šīs latviskās dejas, bet tas ir arī tas, ka tā vide ir tik šausmīga latviska. Vairāk latviskāks cilvēks kā dejošanā, korī vai folk grupās es nevaru iedomāties. Skatos uz visu to un domāju, cik spēcīga ir mūsu tauta, latvieši kā tāda. Un tad es vienmēr pie sevis nodomāju, nē, man ir jādara, man ir jāspēj izdarīt labāk, man ir savā profesijā jābūt vēl labākam, spējīgākam, jo paskaties, citi var, mēs visi kopā varam. Un tad es domāju, kas mēs esam tie latvieši. Mēs it kā esam viens liels kopums, kas spēj kaut ko izdarīt kopā, bet patiesībā katram personīgi ir jābūt tam, kurš to izdara visvairāk. Un tāpēc man šie svētki un šī sajūta parasti liek saņemties, izdarīt kaut ko vairāk, labāk. Viņi tā kā mani pastumj uz priekšu un saka, tagad vēl, ko mēs vēl varētu izdarīt. Un tā ir tā sajūta, kas man paliek. Mirds mana dziesma, lūdz mana dziesma.